Kas te? Mēs te! Nāciet iekšā! Sveiki, sveiki, sveiki! Nāciet iekšā! Droši. Iet tālāk. Droši. Labdien! Nāciet uz te. Nu, sveiki! Sveiki! Kāda diet? Labi. Pāduši jau esat? Jā. Varbūt uzspēlējam spēli? Jā. Redziet, man te ir liels katls, un mēs varam kaut ko pagatavot. Vai tad tu māki taisīt ēst? Protams, ne jau tik labi kā lupa, bet šo to es protu. Un bez tam šajā spēlē, ko mēs spēlēsim, nemaz pīstam nebūs jāēd. Tā, tagad pasakiet man lūdzu, visi pēc kārtas, kas jums vislabāk garšo? Makaroni. Makaroni. Tā, liekam iekšā. Tā. Un tev kas garšo? Saldējums. Saldējums. Aha, saldējums. Liekam iekšā. Tā. Un te kas garšo? Zemes. Vēl kaut kas garšo? Man kartupeļu biezenis. Kartupeļu vai biezenis? Biezenis. Biezenis. Tā. Vēl kāds kaut ko vēlās? Man garšo ābols. Ābols! Un tev kas garšo? Kūka. Kūka. Tā. Un tev kas garšo? Garšo pārslas. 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 Auzu pārslas? Jā. Tā jau man likās. Tā. Un tev kas garšo? Man garšo tomāti. Tomāti. Kas tev garšo? Man garšo saldējums putla. Un pēdējai meitenītei? Kas garšo? Pirksti? Makaroni. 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 Tagad mēs to visu samaisam. Tā. Papīrs tev garšo? Jā. Papīrs nav garšīgs. Tā. Kurš pirmais grib pagaršot? Es. Tā. Tā, labi, es tev uzlikšu piecas karotes, ja? Tā. Tā, kas mums te ir? Makaroni, ja? Tā, mums te ir, kas te ir? Zivs. Un? Gala. Un zemenes, ja? Ļoti garšīgi. Pagaršo. Garšīgi. Gribi pagaršot? Garšīgi. Kas vēl grib? Es! Tā, tomāti. Es kāpēc. Saldējums. Burkāni. Ābols. Tā, un sīpols. Kā jums liekas, vai saldējums ar sīpolu kopā laba kombinācija? Nē. Jā, man arī tā neliekas. Tā. Paklau, man pa īstam sagribējās ēst. Vai jums līdzi nav kaut kas ēdam? Nē! Žēl. Bet man kaut kas ir. Tā. Man ir čupa-čupi. Thank you.
labi, labi, es jūs arī uzcienāšu. Tikai tad, ja jūs man nodziedāsiet vienu dziesmiņu. Labi? Jā. Ļoti skaista dziesmiņa. Paldies! Lūdzu, čupa čupi! Atā!